Tikmēr no šodienas līdz pat 30. maijam vairāk nekā 6 000 Latvijas skolēnu piedalīsies starptautiskos pētījumos gan par datorpratību, gan par matemātikas un dabas zinātņu kompetencēm. Pētījumi parādīs Latvijas skolēnu prasmes starptautiskā salīdzinājumā, kā arī iespējams reālu ainu, cik tuvu vai arī netik tuvu ir mūsu valsts ceļā uz starptautiski noteiktajiem izglītības mērķiem. Un uz sarunu mums pievienojas abu minēto pētījumu vadītājs Latvijā, Linda Mihno un Olga Poli. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu divi starptautiskas pētījumi, kur kopā piedalās apmēram 344 000 skolēni no visas pasaules, tāds pamatīgs vēriens. Un Linda, varbūt iesākumā sakiet jūs, kas ir tas būtiskākais, kādēļ šajā reizē nu, ir vērts piedalīties un nu, saprast to kopējo ainu, kā tad starptautiski arī izskatāmies? Nu, starptautiskie pētījumi vispār ir tāpēc, lai mēs varētu saprast, kāda ir mūsu izglītības kvalitāte. Un vēl jau vairāk tas ir šobrīd nozīmīgi dabas zinātnes, matemātika un arī tāpatās datorprasmes. Mēs dzīvojam laikmatā, ka tās ir ļoti svarīgas prasmes un nepieciešams, lai mūsu skolēni varētu konkurēt starptautiskā līmenī. Un līdz ar to mums ļoti svarīgi saprast, kur mēs šobrīd esam un ko mēs varētu darīt, lai mēs būtu vēl labāki, nekā esam šobrīd. Kāda Olga? Ir jā, par to hipotēzi šobrīd? Nu, ir jāsaprot, kāds ir starptautiskais, kāda zināšanas, starptautiskās līmenī, Olga, kāda būtu jūsu hipotēze, kā tad mēs esam? Nu, varbūt jums konkrētāk par datorpratību, jo jūs, teiksim, šajā pētījumā vairāk. Kā mēs izskatāmies pasaules līmenī, mēs izskatāmies tīri labi, bet ne izcili. Mēs noteikti vēl varam augt, un ja mēs runājam par datorprasmēm un informāciju pratību, tad šis pētījums Latvijā šobrīd norisināsies pirmo reizi. Dati, uz ko atsaukties, mums nav. Mēs šobrīd varam atsaukties tikai uz to, ka skolēni pildot izmēģinājumu pētījumu, jutās diezgan pārliecinoši, viņiem šķita, ka viņi būs izcili un uzrādīs mums izcils un perfektus rezultātus. Un redzēsim, kā tad būs dzīvē, vai tās gaidas tiešām būs arī realitāte. Ir labi datorzinībās, bet matemātikā un dabas zinātnēs? Nu šobrīd, ja mēs skatāmies uz 19. Gada pētījumu datiem, tad mums ļoti labi veicās. Mēs bijām matemātikā 10. Vietā. Un 7. Vietā dabas zinātnēs, kas ir diezgan augsts rādītājs. Tā kā es domāju, ka es ļoti ceru, ka mēs to latiņu noturēsim, bet skatīsimies, mums ir tomēr arī bijuši pārmaiņas izglītības sistēmā, bet es ceru, ka tās ir uz labu. Mhm. Kas ir tie skolēni, kas šajā pētījumā piedalīsies? Vai tā ir kaut kāda īpaša izlase vai pēc brīvprātības principa vai kaut kā speciāli atlasīti kaut kā konkrētā vecumā? Izlases tiek veidotas tā, lai mēs nosaktu visu Latvijas izglītības sistēmas skolas, lai nosaktu gan lielās, mazās pilsētas laukus un visus, un līdz ar to tā izlase ir stingri reglamentēta un veidota. Skolēni arī atlasīti to dara datorprogrammas, atlasa attiecīgi izvēlās skolu, un to no skolas izvēlās datorprogrammu, kur tad būs tie skolēni, kas piedalīsies. Tātad tā ir tādā ziņā, ka nav tā, ka var pieteikties, es vēlos vai nevēlos. Lai nebūtu tāda nu, kaut kāda ietekmēšana rezultāta tādā ziņā, bet mēs ļoti ceram, ka vecāki būs ar prieku ļaus saviem bērniem piedalīties, tāpat arī skolas, ka būs gatava, kad piedalīties, jo to mēs darām savas nākotnes vārdā. Bet kuru klašu grupas? 4. Klases ir mazajām, dabas zināt un matemātika, un 8. Klases ir icilam. Kādēļ tieši šīs klašu grupas? Ko tas ļauj tā varbūt konkrētāk jau saprast par to kopainu? Ir starptautiskais pētījums PISA, droši vien esat arī dzirdējuši, tas tad ir 9. Klases, un tas ir tad, kad pamatskola jau ir beigusies, bet 4. Klases ir sākuma posums, un tad jau viņi ir tā kā ieskrējušies, un tad mēs varam saprast, salīdzināt, kāda ir atšķirība starp tiem un tiem. Savukārt ticils, kāpēc 8. Klase? No 8. Klase tas ir tāds labs laiks pirms eksāmeniem. Tad, kad principā jau lielākās pamatprasmes, lielākā daļa pamatprasmju un kompetenču ir attīstījušās, un nu, mēs varam arī sākt kaut ko nomērīt. 9. Klasē šos te starptautiskos pētījumus realizēt ir diezgan sarežģīti, jo tas ir ļoti laikietilpīgs process, un skolām ir jāparedz, ka testēšana norisēs 3,5 stundas. Tā kā nu, skolām ir jāieplāno šis te laiks, un 9. Klasēs, kad skolēni intensīvi gatavojās eksāmeniem, tas nav tik viegli. 8. Klasēs, toties, mēs to varam vēl realizēt. Bet droši vien tie skolēni, nu, kas tiek izvēlēti ar šīs datorprogrammas palīdzību, nu, viņi visticamāk tad tomēr jūtas kā tādā kārtīgā eksāmenā, jā? Mēs ceram, ka nē, mēs negribam, ka viņiem ir tā sajūta, tāds bailes un stress un vispārējais, jo
tas nav kā eksāmens, jo viņa rezultāti nav individuāli. Viņi ir tā kā skolas līmeņa rezultāts, un, protams, tos rezultātus var skola izmantot savā labā, skatīties, ko tad mēs varam darīt savādāk, lai mēs varētu būt. Un to noteikti nevajag uztvert kā eksāmenu, bet ar lielu atbildību, jo tas rezultāts tomēr parāda, kā mēs izskatāmies starptautiskajā sabiedrībā. Un tas ir ļoti svarīgi priekš mums, lai mēs varētu domāt par savu nākotni un savu attīstību. Jūs minējāt, nu, cerams, ka vecāki ļaus arī bērniem piedalīties. Tad varbūt nedaudz par to gaitu. Nu, kas tad tieši var tikt prasīts, kas tik pārbaudīts, kā tad tā gaita varētu būt šim? Abi divi pētījumi sastāv no divām daļām. Pirmā daļa ir tests, kurā skolēni rāda savu zināšanas, ko viņi prot, ko viņi var, attiecīgi uzdevumi. Nu, viņi ir vairāk tie uzdevumi, nu, tādi iz dzīves, tā varētu teikt, ja tādas situācijas, kur var parādīt savu zināšanas, kā tu spēji viņu pielietot, vai atrisināt kādas dzīves problēmas, vai kas var gadīties, kur tās skolas zināšanas būtu jāpielieto. Un, protams, ka pēc tam ir arī aptauja. Un tur ir aptaujā, protams, ir jautājumi, ja, lai saprast, kāda ir tā skolēna aizmugurus, kāda tad vide, kurā viņš dzīvo, kurā viņš mācās, kāda ir, un tad tur attiecīgi jautājumi ir par šo te vidi. Plus, Timsam ir arī pētījumā, piedalās arī vecāki, arī viņi tiek aptaujāti, viņam arī ir jāizpilda aptauja, tāpat arī skolotāji, kas māca matemātiku un dabaszinības, un arī skolas direktori Icilā ir aptaujāti tiek skolotāji. Plusā un bērni arī, protams, tādā pašā līdzīgā situācijā un arī, protams, skolas direktori, lai saprastu labāk, kāpēc tie rezultāti ir tādi, ko mēs varam ar tiem datiem vēl iegūt. Kad mēs vispār tos rezultātus uzzināsim un sapratīsim, kā tad mēs izskatāmies uz tā lielā fona? Nu, rezultātus mēs gaidām 2024. Gada nogalē. 2025. Gadā mēs, tā teikt, laižam gaisā publiskai apskatei, izpētei šos rezultātus. Rezultāti būs pieejami jebkuram. Tātad droši varēs jebkurš interesants gan skolotāji, gan vecāki, gan direktori šos datus izmantot, saprast, kā tad mēs izskatāmies. Visi dati būs anonīmi, ne skolas, ne skolēnus, ne skolotājus, nevienu nevarēs identificēt. Iepriekšējie cikli arī ir pieejami, ja kādam ir interese, to visu var atrast internetā. Šīs datubāzes ir jau šobrīd pieejamas un lietojamas. Tā kā, nu jā, tas lielais finišs mums būs, un pirmie rezultāti būs 2024. Gada nogalē, no ap novembra decembra. Pie tam par datorprotību tie vispār tādi pirmie, tādi plaši? Paši pirmie, jo šī būs tāda pirmā reize, kad mēs tiešām faktiskā darbībā pārbaudīsim, ko tad skolēni prot līdz šim. Tad vienmēr ir bijis aptaujas veidā, kā tad viņiem šķiet, ko tad viņi māk, ko tad viņi saprot. Bet šoreiz viņiem būs jāpilda faktiski uzdevumi, būs jāvada bezpilota autobuss, jāmanevrē ar droniem. Mm-hmm. Un nu, tie uzdevumi ir veidot gan interesanti un gan pievilcīgi jauniešiem. Ceram noteikti uz atsaucību, un kā minēja Lindri, sākumā noteikti svarīgi saprast to, kāda ir tā kopējā situācija, noturēt to latiņu un noteikti teikties arī augstāk, vai ne?